Sveicien visiem! Esmu Linkas. Stāstīšu par Nīla Geimena grāmatu Vārdotāji un vārpstiņi. Šo grāmatu ir ilustrējis Kris Reidels. Grāmatā bija stāsts par to, kā bija trīs rūķīši un viņi devās uz krogu, kur bija viņu draugs pazīstamais. Un tad viņi uzzināja par tādu raganu, kas bija vienai, var teikt, princesei. Bērnībā jau, kad viņa piedzima uzlika lāstu, tad, kad viņai paliks 18 gadi, viņa sadurs pirkstu un aizmigs uz mūžu. Un to viņa izdarīja pirms daudziem gadiem, un tad sākās šī gulēšana, un tā kā var teikt, bija, nu, var teikt, bija zona, un tā, var teikt, tās gulēšanas slimība devās 1 līdz 2 jūdzes dienā. Un rūķīši noskaidro, ka pēc vienas dienas šī, tu var teikt, slimība būs viņu ciemā. Un tad princese, rūķīši pasāstīja princesēm, princese rūķīšiem devās, var teikt, izglābt šo te situāciju, lai neatnāk šī slimība. Un es varu pateikt, tas izdevās un neizdevās. Jūs to sapratīsiet, kad izlasīsiet šo grāmatu. Grāmatā patika tas, kad princes bija tāda, var teikt, mierīga, viņa tāda mierīgāja pie tās ragans, viņa vienkārši neko netopēja, viņa mierīga bija. Bet man nepatika ragana divās lietās. Man pirmkārt nepatika, kā viņa izskatījās. Viņa izskatījās veca. Un ja jūs gribat redzēt, kā viņa izskatījās, izlasīt šo grāmatu. Un vēl viņa bija ļauna. Un ja jūs esat lasījuši, var teikt, īsto pasaku, šī ir tā kā pārveidotā versija, kas bija ar vairāk burvestību un ļaunumu. Es šo grāmatu ieteiktu cilvēkiem, kam patīk ļaunums. Tiksimies citā video. Atā!